Es tev pastāstīšu par kafijas aparātu Mitaka M8, kas darbojas uz ilī kafijas kapsulām. Ir espresso kafijas kapsules, kurās ir smalka malta kafija, un ir melnas kafijas kapsules, kurās ir rupjāka malta kafija. Lai kafijas aparātā iepilītu ūdeni, tvertnē ir jānoņem. Ūdenī lietojam tikai filtrētu, lai rūpētos par savu aparātu, lai tas pēc iespējas ilgāk dzīvot. Slēdzam iekšā aparātu, arī ieslēgšam spogu. Un tiklīdz kā pogas būs beigušas smirgot, kafijas aparāts būs gatavs lietošanai. Sākam ar aparāta ieslēgšanu, piespiežot ieslēgšanas pogu. Nepilnas minūtes laikā aparāts būs iesilis un gatavs darbam. Brīdī, kad šīs pogas vairs nemirgo, kafijas aparāts ir gatavs darbam. Espresso poga, melnas kafijas poga. Kafijas aparāts ir gatavs, nu mēs varam sākt gatavot espresso un melnu kafiju. Šis kafijas aparāts gatavo espresso un melnu kafiju. Ja vēlaties arī cappuccino un latī, tad ir nepieciešams arī atsevišķas piena putotājs. Sāksim ar espresso, liekam kafijas kapsulu iekšā aparātā. Kapsulas tiek ievietotas šajā caurumā. Un aiztaisam. Šeit var arī pielāgot dažādu izmēru krūzītēm nepieciešamo augstumu. Liekam apakšā krūzītī un spiežam espresso pogu. Ņemīgi. Melnai kafiju izmantojam tikai zilās kapsulas. Liekam iekšā. Paliekam apakšā krūzīti un spiežam lielāko pogu, kas ir dot melnai kafijai. Melna kafija arī ir gatava un varam to mierīgi dzert. Baigi labā. Kad kafija ir pagatavota, izmetām iepriekšējo kapsulu. Izlietotās kafijas kapsulas atrodas atkrituma tvertnē. Šo kafijas aparātu ir iespējams ieprogrammēt uz jūsu izvēlētām kafijas tilpuma krūzītēm, bet espresso gan, lai paliek nemainīgs, tam ir jābūt 25 ml, kas iztek apmēram 25-30 sekundēs, bet melnas kafijas kapsulu, kad liek zilo, to gan var izvēlēties no 120 līdz maksimāli 180 ml pēc jūsu gaumas. Kafijas aparāts ir ļoti viegli kopjams, noslauk putekļus uz svodrinā. Un vēl ko vajadzētu izdarīt ir reiz par reizē izlaist caurī atskaļģošanas pulverīti, kas neļaus jūsu kafijas aparātam aizskaļģoties. Aparāta ieprogrammēšana ir ārkārtīgi vienkārša. Turam pogu tik ilgi, kamēr ir vēlamais tilpums. Sekojiet Instagramā, Facebookā, Twitterī un arī noteikti ieskatieties mājaslapā esmilukafiju.lv.